Lā, lā, lā. Esi gatavs, varoni? Jā, esmu galēji gatavs. Ik viens mūsu pilsētā izmēģina laimi mūsu dziedāšanas konkursā. Šī skatuve tūlīt eksplodēs no manas cūcīgās dainas. Yo, Humpty, you're really funny looking. That's alright, cause I get things cooking. Come my lady, come my lady. You're my butterfly, sugar baby. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her. Vai tev viss labi? O, jā, viss labi, paldies! Kā tad pašam? Ja jūs gribat kļūt par zvaigznēm un iegūt 100 000 balvā, tad labāk sāciet censties divreiz vairāk nekā jebkad mūžā! Jā, tas bija drausmīgi. Kur ir čamiš? Viņa te nav! Kur tu biji? Es biju mēģinājumā. Tēt, es negribu būt tavā bandā, es gribu būt dziedātājs. Kā man varēja piedzimt tāds dēls kā tu? Music and all the moves and talk to you. Es varu dziedāt, bet man ir ļoti bail. Nu beidz! Tu esi drošākā! Krimsi puņķos! Esmu mājās! Kas te īsti notiek? Neļauj bailēm traucēt tev darīt to, ko tu mīli. Vai zini, kas ir labākais, ka zemāk nav kur krist? Paliek tikai viens ceļš, kur piet, un tas ir augšu! Tas ir mans dēls! Viņa taču nav ne tuvu tik laba. Jā, jā, galīgi. Nevaru pakustēt! Es tā baidos! Tad dzied! Piedodiet. Kāpēc neesi mēģinājumā? Man pietiek. Viņi saka, ka es esmu neciešams egomaniaks. Es pat nezinu, ko tas nozīmē.